Tādā lielā pasaulē dzīvo tik daudz mazu un mazītiņu pasaulīšu. Šodien mēs esam viesos pie miniatūru māksliniekiem. Ieskatīsimies viņu pasaulē. Kas mums priekšā ir salikts? Tur ir visādas ķemītes, kurām ir uzlikti tādi ēdieniņi ar līmītēm. Un tur vēl ir spilventiņi, mammas šūtie. Miniatūristam ir jābūt mazliet arī tādam vācējam kramam. Līdz ar to mēs vācam dažādas lietas, kas varētu atgādināt par kaut ko, lai viņas pārveidot. Šis te ir rotaslietu elements, kas ir domāts sākotnēji rotām, bet mēs noņemam viņam āķīti, mēs viņu pārkrāsējam, un tad mēs viņu varam skaisti nolikt mini bērnistabas plauktiņā. Šis te ir pudeļu korķis, ko liek virsū pudelēm. Un, ja uz viņu paskatās ar citām acīm mazliet, tad viņš var kļūt par kūku šķīvi. Cik gadus atpakaļ jūs sākāt nodarboties ar miniatūrām? 3, 4? Nē, nopietni kādus 5 nu jau. Tāda mērķtiecīga darbošanās miniatūrās bija. Ar to sākās, ka mēs taisījām pirmo leļu māju bērnam. Reku mums stāv pati pirmā miniatūra, ko es esmu uztaisījis. Cik simboliski, un tā arī stāvējas tas ir galdiņš, kas ir izdzīvojis. Prototips ir šitas galds. Man ir interesanti, kā top lietas. Un tad es ņemu taisu to mazo lietiņu no īsta koka. Tā kā vajadzētu arī taisīt. Un tas viss strādā. Tur arī ir tā burvība, ka tas ir liela samazinājums maziņā, kas arī strādā un darbojās kā dzīve. Tā ievirza mākslā mums katram ir mazliet sava. Man tā ir fotografija un datorgrafika. Šobrīd es strādāju pa Butaforu Nacionālā operā. 75. gada dīvāns arī. Jā, tas ir tā kā orientēts uz padomu laikiem. Ja mēs paliktu mazāki, tad mēs tur varētu sēdēt. Šie darbiņi vēl pagaidām ir tikai procesā. Tā ir Rīgas Jugendstila ēkas tāds prototips? Vai? Jā, vairāk tāda fantāzija drīzāk, nevis prototips. Kārtīgam katram miniatūristam jābūt ir mājai, kuru viņš līdz pensijas gadiem arī iekārto. Plāns uz 10 gadiem? Drīzāk uz 30. Te ir neliels eksperiments, lai labāk saprastu, kurš materiāls labāk darbojās. Principā notiek tāds kā zero waste moments, kā tu vari izmantot miniatūrā arī tos pārplikumus. Ir arī prasīts draugiem un radiem, ja met ārā kaut kādus ozolkokas kapjus vai kaut kas tam līdzīgs, lai saglabā un atdod detaļas. Jo viņiem tas ir krāms, man tas ir no viena dēļa var uztaisīt 10 mazas citas miniatūriņas. Pēc šitās skices jums viņi pēc tam vēl taisīs. Man vēl ir šitāda skice, tur vēl pā mazā meitene nav šajā vietā. Parādi, kādas tev vēl ir? Pelīte! Onkulis! Un šeit ir sarkangalvīte. Kā sākas vispār miniatūra veidošana? No sākuma uztaisu šādu formu tikai no plastelīna. Es viņu tur griežu, veidoju, un tad es leju virsū silikonu. Un tad atklājās, tad sanāk šāds. Un tad es viņā leju iekšā citu materiālu, kas ir stingrs paliek, un tad es dabūju šo rezultātu. Tad es vēl viņu krāsoju un gruntēju pirms krāsošanas. Mēs esam sagatavojuši jau sagatavi, jāsaka, jo no nulles to taisīt, tad mēs droši vien sēdētu mēnesi. Ar ko mēs varētu sākt? Mēs varētu ierakstīt kādu vēstījumu sev, jo tad mēs uzlīmēsim šeit durtiņas virsū. Un tikai tu zināsi, kas tur ir rakstīts. Pēc tam, kad mēs nokrāsosim, te mums ir dažādi materiāli interesanti. Gan kaltētas sūnas, gan arī mākslīgi materiāli dažādi, ar kuriem var izvērsties apzaļumošanā. Tā ir tāda bezgalīgā eksperimentēšana ar materiāliem un krāsām. Jo nevienmēr arī tas, kā mēs esam iecerējuši strādāt, tā kā mums liktos, ka vajadzētu. Kāpēc jūs to darāt? Kas ir tas virsmērķis? Vai tā ir māksla?
un pašizpausme, vai tas ir arī savā veidā bizness un vēlme tā kā veidot šos mākslas priekšmetus? Retiem izņēmumiem katru dienu gandrīz kaut kas top, un mēs tā kā nevaram apstāties. Ir galvā ļoti daudz domas, kuras gribās realizēt, gribās tā kā to pasauli radīt, kur ir galvā iedomāta. Bet tas mērķis vēl nesen nebija tik skaidri nodefinēts. Mēs vienkārši to darījām sev prieka pēc. Mums gribētos radīt tādu pasaku vietu, kas ir bērniem un vecākiem, kur mēs atceramies pasakas, mēs varam viņās iejusties, un būtībā tā ir tāda pasaku 3D vizualizācija vieta. Un tas ir tāds mūsu sapnis, pie kā mēs šobrīd strādājam, lai šāda vieta taptu. Cerams, ka mums viņa arī būs.